Re! Viss ēters ir te! Valsts finanšu stabilitāti uzraugošā fiskālās disciplīnas padoma aicina valdību rūpīgāk izvērtēt ekonomikas sildīšanas pasākumus. Padomas locekļi atgādina, ka pieaugošais valsts parāds nākotnē var traucēt valstī aizņemties. Finanšu ministrijā gan uzskata, ka pagaidām prognozētais parāda pieaugums Latvijai draudus nerada un plašāk Māris Klūga. Fiskālās disciplīnas padomas uzdevums ir sekot līdz tam, vai valsts netērē vairāk naudas, nekā var atļauties. Covid-19 krīzes pārvarēšanai atkāps no ierastajiem tēriņu rāmjiem atļāvus Eiropas Savienību. Taču padomas locekļiem radušās bažas, vai naudas dalīšana dažādiem projektiem un aizdevumiem uzņēmējiem neiedzīs valsti pārāk lielos parādos. Jebkurā gadījumā es gribu teikt, ka gāze gridā politika mums nav vajadzīga. Padomes vadītāja Ina Šteinbuka pieļauj, ka krīzes zemākais punkts jau varētu būt aiz muguras, par ko liecinot salīdzinoši labie nodokļu ieņēmumi maijā. Ja situācija uzlabojas, arī ekonomikas stimulēšanai viņas prāt nevajadzētu izsmelt visas valsts iespējas. Šteinbuka uzskata, ka valsts parāda pieaugšana virs 50% no iekšzemes koprodukta būtu liels apgrūtinājums Latvijai. Man ļoti gribas ticēt, ka tāda situācija netiks pieļauta, tieši tāpēc mēs saulaicīgi praktiski katrā sava ziņojuma brīdinām, ka ja valdība pārterēs to naudu un valsts parāds pieaugs nesamērīgi, tad arī mums nodokļu maksātājiem pēc tam tas būs jādod, vai ne, jo nu, parādi ir jādod. Valdība gan rēķinās, ka valsts parāds 50% atzīme jau šogad pārsniegs un nākamgad sasniegs 52,2%. Taču būtiskus riskus finanšu stabilitātei tas neradot. Kas nav nu, ne tu augstākais ne eirozonā, ne mūsu ekonomiskajā telpā. Un tas ļauj mums uzskatīt mūsu finanses par ilgtspējīgām un arī atbildīgi apkalpot mūsu parādu. Bet skaidrs, ka par šo bija diezgan liels debats arī valdošajā koalīcijā, cik tālu mēs šajā ziņā varam iet. Lai gan šobrīd parādu apkalpot esot lēti, fiskālās disciplīnas padomas loceklis Mārtiņš Āboliņš brīdina, ka mazai valstī kā Latvija augsts parāds vairāk nekā citiem apgrūtina iespējas aizņemties. Tāpēc jārēķinās, ka jau tuvākajos gados parāds būs jāsamazina, lai neiedzītu sevi stūrī, kad pienāks nākamā krīze. Tā pasaules pieredze nu, mazām valstīm 50-60% ir drīzāk jau maksimums, un lielāki parādi, viņi jau daudz vairāk ierobežo valsti, jau rada arī negatīvu ietekmi uz ekonomikas izaugsmi. Nu, to īsti mums nevajadzētu iet to ceļu, manuprāt. Finanšu ministra padomnieks Dalvērs tikmēr norāda, ka parāda deldēšana būs atkarīga no tā, cik strauji ekonomika augs pēc krīzes. Tāpat svarīgi būšot, kādus nosacījumus dalībvalstu budžetiem turpmākajos gados noteiks Eiropas Savienība. Māris Klūga, Ivoša Pīcks, Latvijas televīzija.